Šis rīts Latvijā ir vēss, gaisa temperatūra vietām austrumos svārstās vien ap plus 8, plus 10 grādiem. Lielā daļā valsts rīts ir saulains, bet nokrišņi nelieli novērojami Vidzemes ziemeļos, kā arī Kurzemes ziemeļos. Vējš arī ir lēns līdz mērens, bet dienas laikā jau ir gaidāmas arī krasākas vēja brāzmas. Dienas laikā arī daudzviet Latvijā īslaicīgi līs. Vairāk nokrišņu būs valsts centrālajā un arī valsts austrumu daļā. Tur lokāli var pievienoties lietum arī pērkona negaiss. Un temperatūra šodien nepārsniegs plus 18, plus 23 grādus. Arī Rīgā ir iespējams īslaicīgs lietus termometrs stabiņš švārstīsies ap plus 20, plus 21 grādu. Un turmākajās dienās arī kaut daļā valsts ir gaidāms īslaicīgs lietus, tāpat vietām iespējams arī pērkona negaiss. Naktis vēl aizvien būs dzēstras un gaisa temperatūra pazemināsies pat līdz plus 7 grādu atzīmē. Bet dienu laikā nebūs siltāks par plus 17, plus 22 grādiem. Un prognozes liecina, ka nedēļas izskaņā, kā arī nākamajā nedēļā ciklona ietekmē, Latvijā nokrišņus sagaidīsim gana daudz. Tāpat būs arī dienas, kad pūtīs brāzmaināks vējš, bet diži siltāks tuvākajā laikā arī nekļūs. Līdz ar to varētu teikt, ka jūlijs aizritēs ar mēreni siltu.